Eju pa pagalmu, skatos lapu pūtējs, paņem ieslēdzi, viņš sāk pūst lapas. Es saku, brāl, tu izskaties galīgi vājš še, paņem ielē mazliet degvielas, viņš sāk pūst tā kārtīgi. Pēkšņi tītars parādās, saka, tu esi tās, kurš visiem visos caurumos lej degvielu. Es saku, tu jau zini, brāl. Viņš paņem man ielden Rīgi Ekpils busņā ielētam bākā Sašu Atapos Daugavpilī. Ехал в Екапилсе, очнулся в Долгопилсе.